Re, viss ēters ir te! Valstī, kurā ir tik daudz nepadarītu darbu, tik daudz vajadzību, tik daudz cilvēku, kuriem tiešām noderētu mūsu palīdzība, katrs cilvēks, katra organizācija, kur ir gatava palīdzēt, būtu tiešām zelta vērtē. Taču tā nebūtu nav, un tā mums liek domāt kādu pavisam savādu situāciju, kas izveidojusies Ogrē. Tur pensionāri un invalīdi šķiet uzdod tik daudz nērtu jautājumu, ka paši kļuvuši nērti. Pensionāru invalīdu un neredzīgo biedrība ir pamatīgā šokā, jo Ogres pašvaldība šo biedrību vēloties izmest uz ielas. Tā vismaz apgalvo biedrības priekšsēdētājs Jāzeps Januševs. Šitās telpas es dabūju 5 gadu atpakaļ, runājot ar toreizējo domas priekšsēdētāju Edvīnu Barkeviču. Šeit dzīvoja otrās grupas invalīds ar psihiskām novirzēm, piedāvāja paņemt viņu kā aprūpē, deklarēties, palīdzēt viņam dzīvot un līdz ar to veidot šeit tā kā biedrības telpas. Invalīdu biedrība pastāv vairāk kā 5 gadus, kā mājā šeit jutušies tieši bezpajumtnieki, ar kuriem neviens īsti negrib krāmēties. Mēs ņemam drēbes, mēs barojam pa ceturtdienām 50 cilvēkus par savu naudu. Nu, visu nodarbojas. Vedam uz tās drēbes, uz pagastiem, izdalam pa brīvu. Frizieris mums ir piekdienās, kas pieņem un šeit griež cilvēki. Šogad Jāzepam izveidojas konflikts ar Ogres novada domi, kura pieprasa biedrībai no telpām izvākties. Un tagad viņi man ceļa prasība, lai es šitās telpas atbrīvoju. Es piekritu, ka es gatavs esmu aiziet, lai dod kaut ko pretī, jo biedrību, kurā ir vairāk kā 700 cilvēku, nu likvidēt nevajadzētu. Labdien! Jā, ceturtās tu biji sāga. Tagad mēs tagad varam ātri nofilmēt automašīnu, kura vēlas izbraukt ārā uz labo joslu. Automašīna brauc ar tārā uz labo joslu. Ja tagad paralēli nāk iekšā no šīs puses automašīna, mēs saprast, ka viņas pat nevar samainīties. Ja viņas mainās, tad šai automašīnai ir jāizbrauc pretējā ceļā, to var redzēt tagad pēc nospiedumiem, kā izmainās automašīnas. Tāpēc mēs patreiz runājam tīri par satiksmes drošību. Pašvaldības pamatojums ir šāds ēka jānojauc, lai izveidotu drošu satiksmes kustību. Blakus atrodoties skola, tāpēc esot jādomā par bērnu drošību. Vai šeit būs apļuveida kustība, vai šeit būs lielāka iebraukšana, izbraukšanas vieta. Tas jau būs projektētāja darbs, ko viņi patreiz arī dara, un tie risinājumi tiek meklēti, bet katrā ziņā tas viennozīmīgi skar šo te teritoriju. Jāzeps pilsētas labklājības labā ir gatavs no šīm telpām iziet, bet Ogres dome viņa biedrībai nedod citas telpas. Šitā ir viena no adresēm, ko mēs arī prasījām, lai Ogres dome iedod. Te ir pirmais stāvs, viņš ir kapitāli remontējams, logi ciet, tur ir grīdas uzlaustas. Mēs teicām, mēs esam gatavi atremontēt, visi tikai piešķiriet. Un šitā ir vēl viena vieta, Upes prospekts 5, kur varētu mēs kā biedrība paņemt, atremontēt un savas kārtībā. Tikai iedodiet telpas, lai mēs varētu pastāvēt. Te jautājums patreiz nav pastāvēšanas. Domāju, ka jautājums varbūt, ka mēs varam vispār kopā to darbu darīt, jo pašvaldība jau šo te funkciju veic, tad pašvaldība jau nodrošina. Manuprāt, arī cilvēkiem, iedzīvotājiem būtu daudz ērtāk saņemt šo te pakalpojumu vietā, kur viņi var, es nezinu, nomazgāt rokas, apmeklēt ulti. Es domāju, ka mums vienkārši ir jāpienojas šī te labā lieta, kas tiek darīta ar pašvaldību tiešo funkciju lietu. Vienkārši jāpienojas un vajadzīgs ir vēl cita veida dialogs. Varbūt, ka te jau nav jādala telpas, te jau jādala funkcija jau viena – palīdzēt iedzīvotājiem. Manuprāt, man liekas ļoti loģisks priešlikums, kad tā ir trīspusē sadarbība no trīs pusēm, tad brīvprātīgo darbs, kurš ir jāciena un kurš ir ļoti vajadzīgs. No otras puses ir pašvaldība, kur var palīdzēt ar savām telpām, un vēl pretī sarkanais krusts tad atkārtošu. Un šie trīs stūrakmiņi var veidot ļoti spēcīgu mājas pamatus. Man tā liekas, tu es tagad saku pilnīgā nopietnībā bez kaut kādiem. Nē. Jūs domājat, ka sarkanais krusts laidīs iekšā savās telpās mani? Nu, nelaidīs iekšā. Tiesi gan Ogres sarkanā krusta nodaļai nav pretenziju Jāzepu paņemt savā paspārnē. Jūsu privāts viedoklis, kad varētu sadarboties, jūs to skaties pozitīvi, jā? Jā, protams, mēs arī šobrīd šo pakalpojumu nodrošinām. Protams, kad ir jāstrādā slopā, man tas vēl vispār nav nekāda iebilduma. Bet Jāzeps grib pats savu republiku nevis pievienoties sarkanajām krustam vai Ogres novada sociālajam dienestam. Janiševa kungs patreizējās telpās vēlas noturēties līdz 3. jūnijam, līdz pašvaldību vēlēšanām. Nu, ko tas mainīt? Politiskā situācija Ogrē mainīsies.
un telpas mums iedos. Kā būs? Redzēsim.